we've been discussing how to develop the self in a healthy way through the Lamrim graded stages. Mēs runājam par to, kā attīstīt veselīgu es caur šīm pakāpeniskā ceļa pakāpēm. And we saw that we have a conventional self, we do exist. Un mēs redzējām, ka ir konvencionālais es, kurš eksistē. And that is what can be labeled or represented or understood in terms of whatever we are experiencing in each moment. Un tas ir tas, ko mēs varam marķēt, ko mēs varam apzīmēt, ko mēs varam attiecināt uz to, ko mēs izjūtām katru brīdi. And so me is a way of referring. It's not just the way of referring, but to each moment of experience. But how do we know me? Is really the issue. How do we know ourselves? And we know ourselves only in terms of experience, moment-to-moment experience of lifetime. Un es nav vienkārši tikai tāds veids, kā mēs attiecamies, kā mēs attiecinām uz mūsu šo pieredzi, bet tas dziļākais jautājums ir tas, kā es zinu sevi. Un tas ir tas, ka mēs varam sevi zināt tikai caur šīm pieredzēm, šiem pieredzes momentiem, vienu pēc otru. And we can understand how we exist in a correct way or an incorrect way. Un mēs varam zināt to, kā mēs eksistējam, vai nu pareizā veidā, vai nepareizā veidā. And when we think of our conventional self as existing in an impossible way, then we're thinking in terms of the false means, the self that's to be refuted. Un kad mēs domājam, ka šis es eksistē neiespējamos eksistences veidos, būtībā tad mēs runājam par šo viltus es. Tas ir es, kas neeksistē. To do anything about our situation in life, to try to improve the quality of our lives, to try to overcome suffering and problems, we need a healthy sense of me, conventional me. Un lai mēs varētu pārvarēt problēmas mūsu dzīvē, mums ir nepieciešams šis konvencionālais es, mums nepieciešams veselīgs konvencionālais es. Otherwise, we don't care about what we experience, and we don't make any effort to do anything to take care of our lives. Pretējā gadījumā mums ir vienalga, kas notiek mūsu dzīvēs, un mēs nepieliksim nekādas pūles, lai mainītu mūsu situāciju. When we start the Lamrim progression of understanding, insight that forms a graded path, then we begin with appreciating the precious human life that we have. Un kad mēs sākam iet caur šīm Lamrim pakāpēm, pakāpeniski attīstot mūsu izpratni par tām, tad mēs sākam ar to, ka mēs novērtējam, ka mēs tiešām priecājamies par to, par mūsu lielisko, vērtīgo cilvēcisko atzimšanu. When we appreciate how we are free, at least temporarily, from the worst situations that would prevent us from doing anything constructive with our lives, and when we realize how our lives are so enriched by opportunities to do something constructive with ourselves, then we appreciate very much ourselves, as conventional me. Un kad mēs novērtējam to īslaicīgo atelpu no vissliktākajiem, teiksim, stāvokļiem, kas traucētu mums veikt kaut ko konstruktīvu, un ka mēs novērtējam to, tās iegūmus, kas mums nāk un tās brīvības, kas nāk caur šo vērtīgo cilvēcisku atzimšanu, kas ļauj mums savukārt veikt konstruktīvas darbības, tad mēs arī sajūtam tādu pozitīvu attieksmi paši pret sevi. Tas arī stiprina šo veselīgo es. Let me say that more precisely. We appreciate the situation that we have.
Un precīzāk sakot, mēs novērtējam to situāciju, kurā mēs atrodamies. Mēs priecājamies. And that leads to having a more positive attitude toward ourselves, rather than thinking, poor me, and complaining about our situation in life. We are very grateful for our situation. In other words, we're looking at the good qualities rather than the negative qualities. We don't deny that there are shortcomings to our life. Everybody's lives has shortcomings, but it doesn't benefit us to complain about them and dwell on them. Un tas nodrošina to, ka mēs sajūtam tādu pozitīvu attieksmi pret savu dzīvi, jo mēs fokusējamies uz tām labajām lietām, kuras mums ir, nevis uz tām sliktajām lietām, kuras mums katram atrodas dzīvē, jo, protams, katrā dzīvē ir kaut kādi trūkumi, kādas nepilnības, bet šajā gadījumā mēs fokusējamies uz to labo, nevis uz slikto, un tā rezultātā mēs atkal stiprinām šo pozitīvu attieksmi pret sevi. That's a guideline that we find in the teachings on how to relate to a spiritual teacher. That you don't deny the shortcomings, but there's no benefit from focusing on them. Instead, one looks at the good qualities because these are inspiring. So when we look at the good qualities of our situation in life with this precious human life, we are likewise inspired to have a more positive attitude about ourselves. Un tas ir atrodams jau vadlīnijās par to, kā jātiecās pret garīgo skolotāju, jo, protams, mums nav jāignorē, teiksim, tās nepilnības, kas varbūt ir atrodams šajā skolotājā, bet tas mums neko nedos, teiksim, fokusēšanās uz viņām. Un līdz ar to mēs fokusējamies uz garīgā skolotāja labajām īpašībām, kas ļauj mums gūt iedvesmu, kas mūs paceļ. Un tādā pašā līdzīgā veidā mēs arī skatāmies uz šo vērtīgo cilvēcisko atzimšanu, uz tiem ieguvumiem, kas nāk caur šo vērtīgo cilvēcisko atzimšanu, un tas ļauj mums veidot pozitīvāku attieksmi pašiem pret sevi. And we also realize that because we have this situation now, this precious human life, that it's not going to last. Un mēs arī vienlaikus saprotam, ka, protams, ir jau ļoti skaisti un jauki, ka mums ir šī vērtīgā cilvēciskā atzimšana, bet mums arī jāsaprot to, ka tā neturpināsies bezgalīgi. Death will come for sure. And before that, if we live that long, old age, perhaps sickness, etc. Un nāve noteikti atnāks, bet vēl pirms nāves atnākšanas mums noteikti apciemos vecums un iespējams slimības un citas lietas. So, because we are very grateful for the precious human life that we have now, and that gives us a warm feeling about ourselves, and we really want ourselves to be happy, then we don't want that to end when we die. We want that to be able to continue. Un par cik mēs esam novērtējuši pozitīvu šo savu esošo situāciju, tas mūs iepriecina, tas ļauj mums veidot pozitīvu attieksmi pašiem pret sevi. Mēs arī vēlamies, lai šī situācija turpinātos, lai nebūtu tā, ka, teiksim, tas beidzās ar mūsu nāvi, mēs gribētu, lai tas turpinās arī tālāk. Because we saw that whether we consciously believe in rebirth or an afterlife or whatever type of belief system we might have, it comes down to thinking that we're going to go on forever. Even in terms of now, I am dead. Well, I am dead forever. It's me who's experienced being dead or being a big nothing. So we would like to be happy in that big nothing, obviously. Un mēs arī redzējām iepriekš jau, ka neatkarīgi no tā, kāda ir mūsu uzskatu sistēma, vai mēs ticam pārdzimšanām vai nē, mēs redzējām to, ka jebkurā gadījumā mēs nonākam pie secinājuma, ka šis es, viņš turpinās mūžīgi. Jo pats šajā situācijā, kad mēs pieņemam, ka, teiksim, es esmu miris šajā salikumā, tad es esmu tajā lielajā nekas, tajā lielajā neesamībā. Un vienalga, mēs tad tas un šī neesamība turpināsies bezgalīgi, līdz ar to mēs gribētu, lai mēs būtu laimīgi šajā neesamībā. And we don't want to be unhappy, which means that we don't want to have worse future lives. Un mēs nevēlamies būt nelaimīgi, līdz ar to mēs nevēlamies sliktāks nākotnes dzīves. So we've started to care about ourselves and care not just in terms of right this moment, but also in the future, not just in the latter part of this lifetime, but in future lives as well.
So this is even a more constructive, healthy attitude toward taking care of ourselves. Un tad mēs sākam rūpēties par sevi. Pie tam rūpēties par sevi ne tikai šajā momentā, ne tikai rūpēties par īstermiņu, teiksim, redzējumā līdz šīs dzīves beigām, bet mēs sākam arī rūpēties par to, kas notiks tālāk, nākošajās dzīvēs. Un tādā veidā mēs nonākam pie vēl konstruktīvākā, produktīvākas šīs pieejas, rūpējoties par savu nākotni. And the healthiest attitude that we could have is that we look for some way to avoid suffering, to avoid problems. So that is in terms of seeking and for a safe direction, a way to avoid future suffering, because I'm afraid of suffering, I really don't want that, and actually putting that direction in our lives. Un viskonstruktīvākais veids ir tas, ka mēs cenšamies no ciešanām vispār izvairīties. Un tas ir saistīts ar to, ka, protams, mēs negribam šīs ciešanām saskarties, un tad arī mēs nonākam pie tā, ka tā saucamā patvēruma, jeb droša virziena nospraušana mūsu dzīvē, kas arī balstoties uz to, ka mēs negribam šīs ciešanas, tad mēs izvēlamies šo virzienu nospraužam un cenšamies pie tā pieturēties. And that direction is indicated by Buddha, Dharma, and Sangha, and on the deepest level, this would be to attain true stopping of the causes of problems, therefore true stopping of suffering, and to gain the understanding, the true path that will lead to that, the way the Buddhas have done in full, and the Arya Sangha has done in part. Un šo ceļu mums norāda 3 dārgumi, Buddha, Dharma, Sangha, un dziļākajā līmenī tas nozīmē sasniegt pilnīgu izbeigšanos, jeb apstāšanos, mūsu ciešanu apstāšanos, ciešanu cēloņu apstāšanos, kā arī radīšanu, teiksim, tādas izpratnes radīšanu, kas nodrošinātu šo apstāšanos. And we saw that the first thing that we need to do to go in that direction, that safe direction, is to avoid the causes for unhappiness, the so-called suffering of suffering, so gross unhappiness and pain. Un pirmais solis šajā virzienā ir izvairīšanās no rupjāka līmeņa, teiksim, šīm ciešanām, ko mēs saucam ciešanām, un līdz ar to mēs cenšamies izvairīties no cēloņiem, kas rada šīs ciešanas. Because that was what we were focusing on when we were thinking of the worst rebirths that we could experience, and we really don't want to experience that. So let's first try to work on getting rid of those causes for that type of experience. Un mēs to Because we darījām. really care about ourselves, we take ourselves seriously, what I'm going to experience. Un par cik mēs pieejam nopietni, teiksim, tam, ka mēs šai vēlmei izvairīties no ciešanām, tad mēs to darījām sekojošajā veidā, ka mēs skatījāmies, kāda ir iespējama, teiksim, šie sliktāki pārciešanas veidi. Un tas, protams, mūs stimulēja atrast veidus, kā izvairīties no šīm ciešanām, iznīcināt šos ciešanu cēloņus. And this means that we need to understand that if we're experiencing unhappiness, this is the result of destructive behavior. And if we experience happiness, that's the result of constructive behavior. Constructive behavior being refraining from acting destructively when we feel like acting destructively. Un mums šajā gadījumā arī jāsaprot, ka tas, ka mēs jūtamies laimīgi, tas nāk no tā, ka mēs esam rīkojušies konstruktīvi, kas šajā gadījumā nozīmē to, ka mēs esam izvairījušies no dekonstruktīvas rīcības tajos gadījumos, kad mums likās, ka mums radās šī vēlme, ka mēs gribējām to darīt. Un tātad šī konstruktīva darbība veikšana, attiekšanās no dekonstruktīvajām darbībām, tātad no vienas puses mēs novēršam šīs ciešanas, no otras puses mēs radām laimes. So we can think in terms of destructive behavior, like killing, stealing, lying, forcing ourselves sexually on others, and so on. This is under the influence of disturbing emotions, either lust and greed, or anger, naivety. Un mēs varam domāt par to, ka šīs dekonstruktīvās darbības, kā nogalināšana, zakšana, neprasmīgas, teiksim, seksuālās attiecības, ka tās rodās no tā, ka mūs motivē
šīs traucējošās emocijas, kā, teiksim, iekāre, naidīgums, tā tālāk. And when we are experiencing these type of disturbing emotions that cause us to act compulsively in a destructive way, that from the definition of a disturbing emotion, it's a state of mind that makes us lose peace of mind, so we're uneasy, basically we're unhappy, and we lose self-control, therefore you act compulsively. That's the definition of a disturbing emotion. Un, kad mēs darbojamies šo destruktīvo emociju iedarbībā, tad arī, kā jau definīcija, šos destruktīvos emocijas definīcija saka, tās ir emocijas, kas mums iztraucē mūsu prāta mieru. Un līdz ar to šajā situācijā mēs zaudējam šo mieru, mēs zaudējam arī paškontroli. Un līdz ar to iznāk, ka mēs ejam šīs vēlmes pavadā, mēs darbojamies, teiksim, mēs it kā nespējam nokontrolēt savu uzvedību, un līdz ar to tādā veidā arī, teiksim, šis mūsu prātmiers tiek arī iztraucēts. So, if we act destructively with a state of mind that is disturbed and basically unhappy, not at peace, then that's like, to use an example that my translator told me on a discussion coming here, it's like lifting a rock up, putting it on a pole. If you lift it, so you do an action, and then it produces, from that kinetic energy of that action, the potential energy now of the rock up on the top of the pole. There's potential energy there. Un, kad mēs darbojamies destruktīvu emociju ietekmē, mūsu prāts, mēs jau esam tādā nelaimīgā stāvoklī, mums nav nekāds šīs laimes izjūtas, un tad mēs varam izmantot vienkārši analoģiju no fizikas, ka tajā brīdī, kad mēs to darām, mēs faktiski pārvēršam šo kinētisko enerģiju potenciālajā enerģijā, teiksim, paceļot akmeni, mēs uzliekam viņu tā kā uz tāda mieta, un šajā gadījumā tad no sākuma ir tā kinētiskā enerģija, un beigās mēs esam palielinājuši un pārvērtušās šī kinētiskā enerģija potenciālajā enerģijā. So, as in physics, law of conservation of matter and energy, kinetic energy is now potential energy, and with various circumstances and so on, pole gets knocked down, and that potential energy now changes into kinetic energy again. The rock falls, produces heat or whatever when it hits the ground. Un ņemot vērā, teiksim, atkal enerģijas nezudamības likumu, šajā situācijā, piemēram, ja kaut kāda apstākļa dēļ mēs izsitam šo stabu, koku, uz kur balstās šīs akmens, tad atkal šajā gadījumā šī uzkrautā potenciāla enerģija atkal pārvēršas kinētiskajā enerģijā, akmens nokrīt zemē, teiksim, šajā sitiena brīdī varbūt tas pārvēršas siltuma enerģijā un tā tālāk, bet notiek atkal šīs enerģijas maiņa. So that kinetic energy, how the karmic potential ripens will be in further destructive behavior. I mean, if you think of the whole flavor of this process of the kinetic energy going into potential and then back into kinetic, the whole thing is destructive, with disturbing emotions and unhappy. And so it starts to make sense that we experience unhappiness as a result of destructive behavior, because destructive behavior is done in a state of mind which is not happy. Un šajā situācijā mēs redzam, ka būtībā mēs sākam jau to ar nelaimīgu prāta stāvokli, satrauktu prāta stāvokli. Šajā brīdī mēs iedarbinām šo kinētisko enerģiju, mēs radām pēc tam šo potenciālo enerģiju, kur pēc tam atkal transformējas kinētiskā enerģija. Un šeit atkal ir mēs sākam nelaimīgā prāta stāvoklī, atkal mēs uzkrājam, varētu teikt, mēs radām potenciālu nākotnes šim nelaimīgajam prāta stāvoklim. Pēc tam viņš arī, teiksim, kad nobriez šis potenciāls, mums rodās atkal rezultāts, kas ir nelaimīgs prāta stāvoklis. Un tad mēs redzam, ka visu šo procesu iekrāso šis nelaimīgais satrauktais prāta stāvoklis. Un te mēs arī redzam, kādā veidā faktiski mēs varam saprast, kā cēlonis, teiksim, mūsu neprasmīgo rīcību šo traucējošo emociju iespaidā rada sekas, kas atkal ir, teiksim, ir šīs traucējošās emocijas un mūsu ciešanas. So, we exercise self-control, basically, on this initial level when we feel like acting in a destructive way. And
sort of feel that tension of wanting to lie or hurt somebody or say something nasty and so on, because we realize that it will just produce more unhappiness or suffering. Un mēs iedarbinām paškontrolu šajā sākotnējā stadijā, kad mums parādās, teiksim, tā kā neētības sajūta, tā kā zināms saspringums, kad mums rodās šī vēlme vai nu samelot, vai izdarīt vai kādu aizskart cilvēku vai kaut ko līdzīgu. Šajā brīdī mēs cenšamies šo nobremzēt un neļaujam aiziet, teiksim, tālāk. Now, if we act in that way, we can avoid, at least in the immediate future lives. We haven't gotten rid of the cause completely, but at least provisionally we can avoid worse rebirth states and gross unhappiness. Un šādā veidā mēs varam atbrīvoties, nevis pilnībā atbrīvoties, bet, teiksim, vismaz īslaicīgi neradīt cēloņus nākotnes dzīvi ciešanām. Un tas, protams, neizskauž pilnībā šīs ciešanas, bet vismaz ļauj šajā brīdī mums neradīt jaunus cēloņus. Primarily what we're avoiding at this level is worse rebirth states. Our next lifetime, we're still going to have, even if we're reborn with a precious human life, we're still going to have times of being unhappy. It isn't that we've gotten rid of that completely, but at least we can strive and attain a precious human rebirth again. That's really what we want. Be able to continue on this spiritual path. Un šajā līmenī tas būtiskākais, uz ko mēs cenšamies fokusēties, ko mēs panākam, ir tas, ka mēs izvairāmies no sliktākiem pārdzimšanas stāvokļiem. Tas, protams, nenozīmē to, ka arī iegūstot šo vērtīgo cilvēcisko atzimšanu atkal, ka mums nebūs nekāda ciešana šajā dzīvē. Tas to nenozīmē, bet katrā ziņā tas ļauj mums dot potenciāli darboties tālāk konstruktīvā veidā. Now, we look at on the intermediate scope. Okay, so we have basically a happy rebirth state. But remember, what was going on this initial level when we acted constructively? When we acted constructively, we refrained from acting, compulsively in a destructive way when we felt like it. Tad šajā situācijā atceroties vienkārši, ko tas nozīmē, runājot, teiksim, plašāk jau vidēja līmeņa skatījumā, atcerēsimies vienkārši, ko tas nozīmē šajā sākotnējā līmeņa skatījumā šīs pozitīvās darbības veikšana. Tātad tas nozīmē to, ka mēs atsakāmies no destruktīvas darbības tajā brīdī, kad mums likās parādīsies šī vēlme, ka mēs gribētu it kā to darīt. So that required willpower and self-control. So that is a healthy development of the self. Un tas prasīja, teiksim, šo gribas spēku, tas prasīja, teiksim, šo spēju sevi paškontrolas spēju, un tas ir, teiksim, šis veselīgais es. Like the simple example of getting up in the morning and going to work or taking care of the children. It requires self-control, not to just lie in bed, and willpower to get up. So this is a healthy sense of self. Un kā mēs redzam, pavisam vienkāršo šo piemēru. Take responsibility. Pavisam šo vienkāršo piemēru, kad mēs uzņemamies atbildību un no rīta, teiksim, vai nu mēs dodamies uz darbu, vai dodamies aprūpēt savus bērnus, ka mēs izmantojam gan šo pašu disciplīnu un pašu kontroli, ka mēs pamostamies un mēs tiešām pieceļamies no gultas un darām kaut ko konstruktīvu. But what is going on here underneath this self-control and willpower is a very strong sense of a solid me, that I have to be in control. I have to do this. So it is a very strong sense of me, and I should have been able to control myself if I didn't, and you feel guilty and so on. There's a strong, this goes into the direction of the false self.
Bet šajā līmenī arī mums saistībā ar šo paškontrolu un pašdisciplīnu ir arī ļoti spēcīga es sajūta. Un šis es, kuram ir tātad jāspēj tās lietas darīt, kuram ir jāspēj sevi kontrolēt, kurš situācija mums to neizdodas izdarīt, tad ir ak, man tas neizdevās, man tas nesanāca, man bija jāspēj sevi novaldīt un nokontrolēt. Un tas vairāk jau ieteiksim šajā viltus es virzienā. That's the concept of a self that should have been in control regardless of conditions and causes and everything else that was going on. So should be able to act independently of causes and conditions. So that's impossible. Un šis es vairāk jau koncepts ir tajā virzienā, ka mums bija jāspēj rīkoties neatkarīgi no šiem apstākļiem un cēloņiem un apstākļiem. Ka pilnīgi it kā mēs esam pilnīgi neatkarīgs spēlētājs, pilnīgi autonoms, un tas ir viltus es. So this is a disturbing attitude, we call it. Un tā ir traucējoša attieksme. About ourselves, attitude, how we view ourselves. Un tā ir traucējoša attieksme. Should be in control, no matter what. Tā ir traucējoša attieksme attiecībā uz mums pašiem, ka man vajadzēja spēt kontrolēt. Neatkarīgi no kā, man bija jābūt tam, kas kontrolē situāciju. And although, in that state of mind, we are basically more at peace. We're not, under the influence of a disturbing emotion, like anger or lust and so on. Okay, now I'm in control and act in a controlled manner. Nevertheless, it becomes compulsive. There's some karma here. Compulsively have to control myself. And the example that we used was a compulsive perfectionist. Compulsive, cleaning the house. Compulsive, very, very stiff in terms of ethics. Un šajā gadījumā, lai arī mēs neesam šo, varētu teikt, rupjo traucējošo emociju iespaidā tādu kā, niknuma, iekārs vai vēl kaut kādu citu apstākļu dēļ, mēs sevi novaldam, mēs iedarbinām šo paškontrolu, mēs joprojām esam vienas traucējošas, faktiski attieksmes pārziņā, ietekmē, kas ir, šis, būtībā vēl viltus es raksturojošā šī attieksme, kas saka, ka man bija jākontrolē visu situāciju, man bija jāspēj vadīt visu šo situāciju. And what type of happiness do we experience as a result of that? It's happiness that doesn't last. So, for instance, you are a perfectionist in cleaning the house, and you clean it, but then you're never satisfied, and then you have to clean it again, and you have to clean it again. Or you're correcting a paper and you're a perfectionist, you never know when to stop. So you're never satisfied. So that happiness is the suffering of change, it's called. Un mēs arī redzējām būtībā, ka tas noved pie viena viegli uztveram piemēra, kur mums ir šī nekontrolējumā būtībā rīcība, ka mēs kļūstam par perfekcionistiem. Un sliktākais visā tajā ir tas, ka mēs varam būt perfekcionisti ļoti dažādos veidos. Perfekcionisti attiecībā uz mājas tīrīšanu, ka mēs tikko esam pabeiguši vienā galā, mēs sākam atkal no otra gala, vai ne? Un, ja arī mēs esam perfekcionisti attiecībā uz kādu, dokumentu rediģēšanu, ka mums nekad nav gan. Un šajā situācijā mēs nonākam, protams, tad, kad mēs esam paveikuši kā šo uzdevumu, mums ir tāds iestājās īslaicīgs laimes stāvoklis, bet tas ir ļoti, ļoti pārējošs, un tāpēc ir tas, varētu teikt, budismā to sauc par otrā veida ciešanām, tātad pārmaiņu ciešanām, jo tas ļoti ātri atkal pārvēršās ciešanās, jo mums ar to nepietiek, mēs gribam atkal iet tālāk, un perfekcionists tāpēc arī nav laimīgs, šis stāvoklis nav laimīgs. And then that extends to other areas of our experience, that any sort of happiness that we experience doesn't last. It changes. You eat a meal and you really enjoy it, but if you kept on eating and eating, without stopping, you would make yourself sick. So this is our suffering of change, our ordinary happiness. Un šī mūsu, to attiecināt arī uz citām lietām, jo šīs pārmaiņu ciešanas ir tas, ko mēs saucam par ikdienišķo laimi.
Un mēs arī vienkārši redzam, cik viņa ir nepastāvīga un uz to nevar paļauties. Nu, ja, piemēram, mums ir situācija, ka mums ir garšīga maltīte un viss ir skaisti un jauki, bet jo vairāk mēs ēdam, gala rezultātā mēs paliksim slimi, mums paliks slikti. Un tātad tas arī uzskatām demo, ka šī ir pārējoša, teiksim, šī laime, ko nevar pa laime pēc savu, kas ir viņa saucās pārmaiņu ciešanas. So we have built up a healthy sense of self in terms of the conventional self that I'm responsible for my actions, I'm responsible for what I experience, I need to do something about it in order to eliminate the causes for unhappiness. Now we want to even eliminate the causes for this unsatisfying type of happiness as well. Un, līdz ar to tad mēs esam sākuši ar to, ka mēs esam uzbūvējuši šo veselīgo es, kurš uzņemās atbildību par savu rīcību, kurš uzņemās atbildību arī par to, ko tas izjūt. Un tagad tātad viņš izvairās no, teiksim, šīm rupjākajām ciešanu veidu. Bet tagad mēs ejam solīti tālāk, ka mēs cenšamies arī izvairīties no šī otrā ciešanu veidu, ko mēs saucam brīvdienas, ir kā laime. So, what is the problem here? What is the cause of the problem? And what we see is that we have to start deconstructing our misconceptions with which we conceive of ourselves in terms of this false me. Kur šeit ir problēma? Problēma ir tajā, ka mēs nepareizi saprotam, kā šis es eksistē, un līdz ar to šajā brīdī tad mēs sākam jau pamazām noārdīt, teiksim, šo viltus es, ieraugot, teiksim, šo patieso eksistēšanas veidu. Let us explain this in a simple type of way. Mēģināsim to paskatīties tādā vienkāršākā skaidra veidā. False me. We are conceiving of that conventional me. I'm doing this, I'm doing that, I'm experiencing this, I'm experiencing that, as being some sort of solid entity, me, inside my head that is the author of the voice that's going on. The one that's saying, what should I do now, and what do people think of me, and the one that's worrying about myself. Un šajā gadījumā tad kas notiek? Šis konvencionālais es, kurš darbojās, kurš eksistē, viņš tiek uztverts tādā veidā, kā šis, teiksim, kaut vai balstiņi mūsu galvā, kā kaut kas tāds iekapsulēts, autonoms, teiksim, pats no citiem apstākļiem neatkarīgs, un, teiksim, šī balstiņa, kas mums domā, ko man darīt tālāk, ko citi par mani domā, ko man vilkt un tā tālāk. The one that's sitting there almost like operating a machine. The body. What should I do now? Well, I'll do that. And then it sort of presses the button and gets the body to do this, the speech to do that. It's getting in all the information from the video screens and the loudspeakers from the senses, sitting in central control inside the brain. Tā sajūta ir gandrīz vai tāda, ka, teiksim, tas ir kaut kāda būtne, kas dzīvo mūsu galvā, un nekas, teiksim, saņem visu šo sensoro informāciju, maņu informāciju, tā kā uz video ekrāniem un, teiksim, skaļruniem, kurš pēc tam izdomā un pieņem lēmumus, ko tad tālāk darīt, ir kā saspaida pogas, un tad līdz ar to vadot ķermeni, kurš arī runā mikrofonā, un tad vārds sakot, nodrošina visu procesu. Right, talking in a microphone inside your head, so only you hear it. Runā, teiksim, mikrofonā mūsu galvas iekšpusēm, lai mēs dzirdētu. Now, this is a total fantasy, a fiction. There is no such thing. We don't exist like that. Un tā ir totāla fantāzija, tā ir pilnīgākā, teiksim, fikcija. Mēs tādā veidā neeksistējam. But, because that's who we believe that we are, that there is this me sitting there, how do we experience that? We experience that as insecurity. Of course it's insecure, because it doesn't exist at all. So how can you feel secure? Bet tad kādā veidā mēs to pieredzam, ja, teiksim, šo mazo kontrolējošo es, tas faktiski tas pieredzēšanas veids ir nedrošība. Un, protams, ka tas ir nedroši, jo galā tāda lieta vispār neeksistē. And so we have all these strategies to try to make that little me secure. Un tad mums ir visas iespējamās stratēģijas, lai šo mazo es, kas mums sēž galvā, lai padarītu viņu drošu. So
If I can just get certain things to me, that will somehow make me secure. So we have longing, desire, and if we have it, we don't want to let go, so attachment, and even if we have some, we want more, so greed. Somehow that's going to make me secure. If I could have enough money, if I could have enough, I like it's on my Facebook page, or whatever it is, that'll make me secure. And it doesn't, of course, it never does. Un līdz ar to, teiksim, mēs cenšamies panākt šo drošību, piemēram, sagrābjot vairāk lietas, ja, un kad arī mēs viņus sagrābuši, tad mēs viņus gribam noturēt. Un līdz ar to parādās atkal šī tveršanās, un līdz ar to mums nekad nav gana, un mums ir nepieciešams, teiksim, arī vairāk naudas, mums ir nepieciešams, lai cilvēki atzītu par kā populāru mūsu Facebook lapu, vai šie veidi ir dažādi, bet katrā ziņā mēs līdz ar to mēs attīstam šo pieķeršanos un iekāru un grābšanu. And then another strategy, we're talking about the disturbing emotions here, so the other strategy is to get things away from me that somehow threaten my security. So we have anger, aversion, hostility, this type of disturbing emotion. Un cita stratēģija, kā lai nodrošinātu šo mazā es drošību, ir tā, ka mums ir nepieciešams atbrīvoties, atgūst tās lietas, kas ir traucējošas vai biedējošas. Un līdz ar to arī tas ģenerē mūsos, teiksim, naidīgumu, dusmas un līdzīgas, teiksim, šīs traucējošās emocijas. Or we have naivety. I just don't want to think about something that would be threatening. Denial, this type of putting up the walls. Somehow behind the wall of denial and naivety, I will be safe. Of course, we're never secure. Vai arī, teiksim, I always feel insecure inside the wall. Something's going to get through. Varētu vēl teikt, teiksim, zinām, vai neziņa vai naivums, teiksim, ka mēs vienkārši atsakamies domāt par kaut ko, kas varētu būt biedējošs vai traucējošs. Mēs it kā uzliekam tādu sienu, aiz kuras tad caur, pateicoties šim naivumam vai neziņai, mēs būsim drošībā. Protams, mēs nebūsim drošībā. So, these are the disturbing emotions that we have, that we feel insecure. So we use these mechanisms and they lead to compulsive, destructive behavior. Stealing, getting what we want, killing, destroying anything that we don't like, or just not dealing with things, out of naivety. Un līdz ar to, teiksim, balstoties uz šo neglect to take care of ourselves or our children. Nepieciešamību pēc drošības mums rodās šīs traucējošās emocijas, un, piemēram, mēs tad varam nogalināt to, kas mums nepatīk, nozagt to, kas mums patīk, vai arī, teiksim, pilnīgi ignorēt to, kas, teiksim, mums liekas, teiksim, balstoties uz mūsu šo naivumu vai balstoties uz šo mūsu neziņu, ignorēt kaut kādas lietas, domājot, ka tas mums kaut kādā veidā nodrošinās un pasargās. Now, so this is all based on this misconception about the self, thinking that we exist as this false me. Un tas viss balstās uz šo pārprašanu, teiksim, uzskatot, ka mēs eksistējam kā šis viltusējs. And this belief in this false me is also behind this constructive behavior, this obsessive, compulsive, constructive behavior. There can be constructive behavior which is not compulsive, which is not based on this belief in the false me. But here we're talking about the karmic one, the one that is compulsive. Un šajā gadījumā arī, teiksim, pat konstruktīvas darbības situācijā, ja mums ir šī, mēs varam runāt par šo ticību viltus es, kurš balsta arī pat konstruktīvas darbības. Un šajā gadījumā arī, kā mēs redzējām iepriekš, kaut vai runājot par šo perfekcionismu, kurš atkal apakšā esošā darbība, apakšā esošās šīs traucējošā emocija, šī nepareizā izpratne, precīzāk ticība viltus es eksistencē. And what's behind this compulsive, obsessive perfectionism, as the example of constructive behavior here, is still this belief in this false me. Tādēļ šīs apsēstības, ja, teiksim, varētu teikt, zinām, tā kā mēs runājam iepriekš par šo perfekcionismu, aiz tā tad stāv tiešām šī ticība šim viltus es. We have not the disturbing emotions here,
we have the disturbing attitudes. Disturbing attitudes can be underlying the disturbing emotions or just by themselves. Un šajā gadījumā mums nav visas traucējošās emocijas, mums ir būtībā traucējošas attieksmes. Un šīs traucējošās attieksmes var būt arī nesaistītas šīm emocijām. The most prominent of these disturbing emotions has a difficult technical name. It is a deluded outlook toward a transitory network. I have to explain what that means. Un slavenākais, teiksim, no šīm traucējošām attieksmēm ir būtībā mans redzējums attiecībā uz mainīgo agregātu kopu, tā var teikt. Okay, network is our aggregates, all the things that make up each moment of experience. It's transitory, it means it changes all the time. Tātad šeit mēs runājam par šo tīklu, varētu teikt, par šis agregātu faktoru tīkls, kas nemitīgi mainās laikā. And we have a deluded outlook toward it, incorrect view toward what we're experiencing. It's changing all the time. Mums ir maldīgs redzējums attiecībā uz to, ko mēs pieredzam. And what actually this attitude is, if you look at the definitions and the descriptions of it in the text, it's like, I like to use the analogy of having a net. Like a fisherman with a net, and you're throwing out this net of me, and me is the possessor of something. Un šajā situācijā, skatoties uz tām definīcijām, uz tiem aprakstiem, kas raksturo šo traucējošu attieksmi, man patīk lietot analoģiju, kas salīdzina to ar tīklu, ar tā kā zvejnieka tīklu, kurš būtībā šo es un es kā, teiksim, īpašnieku, teiksim, šo attieksmi viņš tā kā met ārā. Me is the possessor of something is mine. Un es, teiksim, kaut kā īpašnieks. Okay, so usually we think of this in terms of, let's say, a youthful body, and then, we throw out this net of me, identify with it. That's me. And so then we hold on to that. There are further diluted outlook attitudes in terms of, this is permanent, and you look at yourself in the mirror and you see white hair and you say, that's not me. Or that, we have this fixed image of me. So you've thrown out that net of me onto something in the, the aggregates, let's say our body, identify with it. Un tad viens no piemēriem, teiksim, kā mēs redzam, kā šī traucējošā attieksme darbojās, ir tas, ka, piemēram, mums ir skaists, teiksim, ķermenis, un šajā situācijā mēs it kā metam šo tīklu, kas ir, teiksim, es, tad es sasienu kopā šo skaisto ķermeni, es esmu šis skaistais ķermenis, tas ir es. Un šajā gadījumā, piemēram, ja mums parādās tur sīmi mati, es skatos spoguļu, tas neesmu es vai ne. Līdz ar to šajā gadījumā mēs arī redzam, ka šī traucējoša attieksme, tas ir šī es tīkla tā kā izmešana un uz kaut ko, uz šiem mainīgajiem faktoriem. Šajā gadījumā tātad tas ir uz mūsu formu, uz mūsu ķermeni. Un tam tad sekot var tālāk atkal visas citas, teiksim, traucējošās attieksmes, uzskatot, ka tas ir nemainīgs un tā tālāk. Me, I'm fat. And, compulsively you're on a diet. And try to lose weight, lose 1 kilo, but you're a little bit happy, but that happiness doesn't last. And then you have to lose another kilo. This type of compulsive eating well, there's nothing wrong with eating well, but when it becomes compulsive on this idea that I have to be thin, then the West would say that's a bit neurotic. Un šajā gadījumā, piemēram, arī galvenais piemērs, teiksim, es saistu sevi, teiksim, ar šī savu ķermeņa formu, teiksim, es esmu resns. Un šajā situācijā līdz ar to tad man rodās, teiksim, šī traucējošā emocija un līdz ar to arī, teiksim, šī apsēstība, ka man ir nepieciešamība samazināt svaru. Un līdz ar to es, teiksim, zaudēju 1 kilogramu, un es esmu laimīgs tad, bet tas ir tikai īslaicīgi laime, man ir nepieciešams vēl zaudēt, teiksim, un tā tālāk, un es eju uz priekšu, un šī apsēstība iet tālāk un tālāk. Un rietumos to mēs saukt, teiksim, ka tas kļūst tāds pavisam neirotisks stāvoklis. The same thing with mind. Me, I'm the possessor of things, the controller of things. This is the
relevant to the example that we were saying. We throw out the net of me onto a situation that we experience, and I should be able to control it. You know, the solid me that is the boss, you know, inside the head. I should be able to control it, and if I don't control it, I'm guilty. So this is the disturbing attitude that's behind it, throwing out that net of me the controller, me the possessor, you know, like that. Onto whatever we're experiencing. Līdzīgā veidā tas attiecās arī uz to, ka mēs it kā metam ārā šo tīklu attiecībā es kā īpašnieks, ja, un tad man jākontrolē arī šis īpašums, un līdzīgā veidā es tātad metu ārā šo es, man bija jākontrolē, es kā kontrolētājs, man jāpanāk, teiksim, savs, un ja es nevaru panākt šo savu, teiksim, tad man rodās tur vainas apziņa, un līdzīgi, teiksim, tātad tas piemērojams ļoti daudzām, teiksim, situācijām. If I can get everything under control, then I'll feel secure, which of course, you might feel secure for a few moments, a little bit of happiness, but that doesn't last, does it? Because it's impossible to get everything under control. Un ja man izdodas visu kontrolēt, tad es būšu drošībā, es būšu apmierināts, un, protams, varbūt arī pat, ja man izdodas to panākt, tad kādu brīdi, īsu brīdi es būšu apmierināts un laimīgs, bet tas pēc tam uzreiz atkal mainīsies, un patiesībā, jo nav iespējama situācija, ka mēs visu laiku varēsim visu kontrolēt. Yeah, you throw out this net of me, I'm going to correct everybody, right? To correct everybody's mistakes. Mēs izmetam šo tīklu un, teiksim, es izlabošu visu citu kļūdas. Okay, that's constructive, that's positive, but it's a bit too much, isn't it? And it's impossible that there will never be any more mistakes, isn't it? So, because mistakes coming or, you know, things going into chaos and so on, well, that's being affected by so many causes and conditions. We're not Almighty God. It's a fantasy. Ok, tas mums varētu, tur nav nekā slikta, teiksim, ka mēs vēlamies labot citu kļūdas, ne, tas ir konstruktīvi, bet vai tas nav drusku par daudz? Mums jāsaprot vienkārši, ka mēs nevarēsim, mēs uzņemamies par daudz, jo, teiksim, mēs nespēsim nokontrolēt visus šos cēloņus un apstākļus, kas nosaka katru situāciju. Līdz ar to mēs patiesībā izmetot, teiksim, šo tīklu, gan uzņemamies tādu kā visvarenā Dievu. So, these disturbing emotions and that are behind destructive behavior, compulsive destructive behavior, and the disturbing attitudes that are not only behind the destructive behavior, but also behind our compulsive, positive, constructive behavior, all of those are based on this belief, this misconception about ourselves. Believing that we exist as this false me, this, to put it in simple words, this solid little controller inside our heads. Un visas šīs destruktīvās emocijas, teiksim, kas mums parādās, gan arī, teiksim, šīs destruktīvās attieksmes, kas parādās arī, teiksim, šo konstruktīvo darbību gadījumā, visas tās balstās šajā nepareizajā, teiksim, pārprastajā veidā attiecībā uz to, kā mēs eksistējam. Tas balstās šajā ticībā, ka mums ir šis mazais, teiksim, varētu teikt, iekapsulētais, kontrolētais galvā, kurš ir šis es. Tas ir tas veids, kā es eksistēju. Believing that that's me, we feel insecure. So we try to either get things to it, get things away from it, put walls around it, or throw out its hand, you know, its net to control everything around. Un tad līdz ar to arī, teiksim, mēs nonākam šajā situācijā, ka mums ir šis es, kuram jānodrošina šī drošība, un līdz ar to tad arī ir lietas, kuras mēs cenšamies sagrābt, noturēt, tad ir lietas, no kurām mēs cenšamies atbrīvoties, vai arī mēs būvējam sienas, teiksim, lai teiksim, nodrošinātu šo drošību, vai arī mēs metam ārā šo tīklu, teiksim, kas atkal cenšoties nokontrolēt visu apkārt un pārbaudīt visu mums apkārt esošo. And none of these strategies work, and all that it creates is uncontrollably recurring up and down of samsara. Unhappiness, happiness, unhappiness, happiness. So in this lifetime and in future lives. That's samsara. Un neviena no šīm stratēģijām nestrādā vienkārši. Un tā rezultāts, vienīgais rezultāts ir tas, ka mēs nodrošinām atkal šo augšup, lejup ejošās, teiksim, situācijas mūsu samsāriskajā dzīvē,
kad, teiksim, laimē seko, teiksim, šīs, teiksim, ciešanas sajūtas, un atkal, teiksim, atkal laimes sajūta, atkal ciešanas sajūta, atkal laimes sajūta, ciešanas sajūta, augšā, lejā, un visu laiku tā šī samsaras deiturpinās. So, think about that for a few moments in terms of this, what we've been calling the false self, the self to be refuted. Līdz ar to padomājiet vienkārši par šo pāris minūtes, par šo viltus es, kas ir noliekšanas objekts. Say, based on a misconception and projection of complete fantasy onto the conventional self, in terms of how that self exists. There is a self, but it's not this little controller sitting in your head behind the control board. Tad, balstoties uz šo pārprasto es eksistences veidu, šo projekciju, ko mēs tātad projicējam uz šo konvencionāli eksistējošo es, tad šis es neeksistē kā šis mazais kontrolētais mūsu galvā. And the important thing is that there is conventional me. It just doesn't sit in the control room. But there is a conventional me. That's what is so important, that we have built up through the previous stages. If you just go to this stage without doing the previous stages, you get rid of the controller in your head, and then there's nothing. So then you don't, why bother to do anything? I don't exist. So this is incorrect. It's very important to have gone through these steps beforehand to build up a healthy sense of me that's taking responsibility for our lives and what we experience. Un šajā situācijā tad mums jāsaprot, ka konvencionālais es eksistē. Un vienīgais ir tas, ka mums arī līdz ar to tāpēc ir jāseko šīm fāzēm, pakāpēm, ka mēs no sākuma uzbūvējam šo veselīgo konvencionālo es, un pēc tam tikai mēs sākam skatīties attiecībā uz to, kā viņš eksistē, jo pretējā gadījumā, ja mēs uzskatām, ka šis konvencionālais es neeksistē kā šis kontrolētais mūsu galvā, un mēs uzreiz ķeramies pie šī kontrolētāja iznīcināšanas, atbrīvošanās no šīs koncepcijas, beigās mēs nonākam situācijā, kad mēs neeksistējam, mūsu nav, mēs esam palikuši ar tukšām rokām, un šajā situācijā tad kas vispār, vai vērts, ka vispār kaut ko darīt?
Okay. Now, we start to develop what's called renunciation. This is the determination to be free from this up and down, or samsara. Un mēs sākam tad attīstīt atteikšanos. Un šī atteikšanās nozīmē to, ka tā ir vēlme atbrīvoties no šīm samsaras augšu leju ejošām situācijām. And we want to, in order to break this syndrome of unhappiness and then this unsatisfying happiness, and the rebirths that will support it and so on, we need to overcome the basis for that. Why is it continuing? Why do we have the type of, if we think in terms of Lam Rim, the rebirths and so on, that will continue to be the basis for experiencing these up and down, unhappy and unsatisfying happiness. Un līdz ar to, lai atbrīvotos no šīm neapmierinošajām, augšuplejpejošajām situācijām, mums ir jāatbrīvojas no to bāzes, teiksim, pamata, un šajā gadījumā tas ir pašas šīs pārdzimšanas, samsāriskās pārdzimšanas, no kurām mēs vēlamies atbrīvoties. And for this, we look at the mechanism of how rebirth, how this recurring syndrome operates. And that's described with the 12 links of dependent arising. Un tad mēs skatāmies, kā šis atkārtojošais ciešanu sindroms, cikls, kā viņš notiek, un tad mēs skatāmies uz to, kā notiek pārdzimšana. Un to apraksta mums 12 atkarīgās rašanās posmi. There's no need on this occasion to go through all of these 12 links. But what is really quite significant are the links that will activate the karmic potentials. Un šajā gadījumā mums varbūt nav nepieciešams iet cauri visiem 12 posmiem, bet būtiskākais ir fokusēties uz tiem posmiem, kuri aktivizē šo karmisko potenciālu. We have what's usually translated as craving. But if you look at the Sanskrit word, it's the word to be thirsty. Un parasti mēs runājam par šo vārdu, kurš tulkojot parasti tiek apsaukāts kā tiekšanās. Un bet, ja skatās no sanskrita, teiksim, izcelsmes, šis vārds burtiski nozīmē slāpes. Now, what's happening in our daily life and life after life with rebirth? So that we're experiencing this unhappiness and this unsatisfying happiness. Kas notiek mūsu dzīvē? Dienu no dienas mēs piedzīvojam, teiksim, šīs ciešanas, teiksim, šo neapmierinošo laimi. And conceiving of ourselves as this solid me in our heads, we're dying of thirst. Un uzturēt mūsu... That's an expression in English, I mean, we're really thirsty. Un uzturēt mūsu pašus, kā teiksim, šos mazos kontrolētājus mūsu galvā, mēs būtībā tā kā mirstam no slāpēm. And so unhappiness is like, being really thirsty, and you want to get rid of it. So strongly, this thirst to be rid of that unhappiness. Un šī neapmierinātība ir kā slāpes, nevis neapmierinātība, bet ciešanas ir kā slāpes. Mēs tik ļoti vēlamies tikt no tā vaļā, un tas arī raksturo šo slāpju sajūtu. You have to, obviously there could be grades of how intensely thirsty we are and wanting to get rid of that unhappiness, like the unpleasant feeling of a thirst. But this is the mentality that's there when we're unhappy. Because everybody wants to be happy and nobody wants to be unhappy. Protams, ka šī slāpēm var būt dažādas, teiksim, šīs pakāpes ir dažādi līmeņi, un arī šajā gadījumā, teiksim, līdz ar to mūsu šai vēlmei atbrīvoties no šīm slāpēm, šīm slāpju sajūtas vendēšanai var būt dažādi līmeņi. Bet tas ir tas, par ko mēs šeit runājam, tieši par šo sajūtu, šo slāpēm līdzīgo sajūtu attiecībā uz šīm mūsu ciešanām. And when we are like being really, really thirsty, if you have just a tiny little sip of water
that's not enough, isn't it? You don't want to be parted from that little sip of water, from that bottle of water. You want to keep it. Un kad mēs esam tiešām ļoti, ļoti izslāpuši un mēs dabūjam vienu malku ūdens, ja, tad šajā brīdī mums nepietiek ar to. Mēs vēlamies noturēt to, mēs vēlamies sagrābt šo pudeli un, teiksim, turpināt šo pieredzi, un tādā veidā mums ir šī pieciešana. So this is a state of mind that we have. It's a disturbing emotion, really, with that happiness and unhappiness that we're experiencing. Constantly thirsty. Un tas ir tas prāta stāvoklis, ar kādu mēs piedzīvojam mūsu, teiksim, šīs ciešanas vai laimi. Mums nekad nepietiek, un līdz ar to tas ir tā kā slāpes. And then, what's sometimes called grasping, which is really literally an obtainer attitude. It's what obtains the rebirth. We throw out, I mean, there's a whole list of these, but the main one is that we throw out this net of me. You know, that I've got to somehow control and deal with this situation. Get rid of it. Un cits faktors, kas ir, teiksim, tā kā, ko var tulkot kā grābšana vai tvešana, bet būtībā tas ir, tā tehniski sakot, ir ieguvējs, viņš iegūst jaunu šo pārdzimšanu. Un šajā galvenā no šīm attieksmēm, tur ir vesels, teiksim, saraksts, kas raksturo šīs, bet galvenā ir šī, teiksim, iepriekš minēta attieksme, ka mēs tā kā izmetam tā kā tīklu attiecībā uz ka es ir jābūt tam, kas kontrolē visu šo situāciju, un caur to mēs tad gribam šo. You know, we identify with it. Me, I'm so unhappy, I'm so miserable, poor me, you know, the depression and all that stuff that follows. Or I'm so deprived of happiness, can't get, you know, it is always eluding me. All these things of throwing out this net of me, the possessor, the experiencer, the controller, you know, of this happiness and unhappiness. Un šajā situācijā tad mums ir šī ticība šim mazajam šim kontrolētājam nodrošina to, ka mums ir nepieciešams iegūt, teiksim, šo laimi, un mēs it kā metam ārā šo tīklu, un mēs visu laiku fokusējamies uz šo vai ne, kurš tad ir nelaimīgs, un kāpēc viņš nespēja dabūt šo laimi, un laimi visādā veidā, teiksim, izlīd no rokām, un tas noved pie depresijas un tā tālāk. Those two, that thirsting and that obtainer attitude, throwing out this net of me onto everything, that's what activates the karmic potentials. And as a result of that activation process, then compulsively, in the 12 links, we compulsively take rebirth. But you can think in terms of this lifetime as well, then compulsively, you know, we act to, you know, get rid of that thirst in one way or another, try to satisfy it, which we never can. Un šajā, teiksim, šie divi faktori, tātad šī tiekšanās un grābšana ir tie, kas, teiksim, aktivizē karmisko potenciālu. Tad tie, kas faktiski nodrošina karmiskā potenciāla atraisīšanos, ir pilnu nobriešanu. Un, protams, mēs to varam skatīties arī, teiksim, tādā redzējumā, ka no 12 attīrīgās rašanās posmu redzējam, ka tas mums nodrošina jaunu pārdzimšanu, bet mēs arī varam redzēt šo darbību arī pat vienas dzīves ietvaros, ka, teiksim, tas aktivizē, var teikt, šo slāpjus sajūtību, slāpju sajūtas remdēšanu, un mums ir nepieciešams tātad iegūt, teiksim, šīs lietas, kas remdē šīs slāpes, bet mēs nekad to nespējam izdarīt. So, the root of all of this is, of course, our unawareness, the first link of dependent arising about us, about how we exist. Un tā visa saknes, protams, ir pirmais atkarīgās rašanās posms. Nezinu par to, kā mēs paši eksistējam, kā viss pārējais eksistē. How everybody exists. Kā jebkurš, kā citi eksistē. So we have to somehow get rid of this belief that we exist as this false self. This little me sitting there that's so thirsty. Un mums kaut kādā veidā jātiek vaļā no šīs ticības, ka mēs eksistējam kā šis mazais es mūsu galvā, kurš ir slāpji nomocīts un kurš cenšas visos veidos apmierināt šīs slāpes. Thirsty and insecure. Izslāps un nedrošs. Yeah, think about that. Padomājiet par to.
Very interesting to analyze within ourselves. What is my attitude toward unhappiness and happiness? Very interesting. Ļoti interesanti paskatīties. How do I deal with it? Mums pašiem, mūsu pašu attieksmi pret mūsu pašu, teiksim, ciešanām un laimi. Kā mēs ar to tiekam galā? Am I like this thirsty person in the desert? Es esmu kā izslāpus persona tūkstnesī. I mean, obviously, first you have to care about it. If you don't care, then you don't do anything. But we have developed a healthy sense of self in which we do care about what we experience. But do we care too much? You know, like this person in the desert who is, unbelievably thirsty. That's the issue here. Un vispirmām kārtām mums tam ir jāinteresē, mums jābūt, teiksim, interesē par to, jo, ja pretējā gadījumā mums tās nav, tad mēs vispār neko nedarīsim. Bet jautājums ir par to, vai tas mūs, teiksim, interesē, vai tas mūs, teiksim, satrauc kā šo cilvēku tūkstnesī. Yeah, this desperate person that is so thirsty that it will just grab anything to drink. Hope that it will make you happy. Very interesting, the more you explore the image. Mēs esam, teiksim, tā kā pilnīgi apsēsta persona, teiksim, kurš ir ļoti izslāps un kurš sagrābs jebko, lai varētu padzerties. Maybe this movie will make me happy. Maybe this website will make me happy. Maybe this person will make me happy. This meal will make me happy. We're always thirsty. Mēs esam vienmēr izslāpuši. Varbūt šī filma padarīs man laimīgu, varbūt šī mājaslapa padarīs man laimīgu, varbūt šī persona padarīs mums laimīgu. Visu laiku esam izslāpuši. Put up the wall of having constant music on your iPad so that you don't even have to think about it. It's like extreme naivety, putting the big wall around so that I don't have to deal with issues in life. Maybe that'll make me happy. Vai ja mēs uzbūvējam sienu, teiksim, visu laiku klausoties mūsu iPod mūziku, līdz ar to tad man nav ne par ko jādomā, un es esmu noslēdzies no visu. So I never have to really think about my situation. And maybe that, if I deny everything and drown it out with constant music, that'll make me happy. Which of course it doesn't. You always have to listen to another song. One isn't enough. Jo varbūt man nebūs ar šo situāciju jānodarbojās, un es vienkārši atslēdzos no visas šīs realitātes, iegrimstot savā muzikā, bet vienalga mēs nekad netiksim no tā vaļā, ja mums būs vismaz jāklausās minimāli, jāklausās nākošās dziesmas. Viena jau nepietiks. Yeah. One question here. Like real thirst is permanent. You should drink, otherwise it's not possible to wait. But you're speaking about that transitory kind of thirst, which kind of you have it at the moment. And then wait for, I don't know, a more time, and then it goes away. So he's asking about thirst, that if we take this term quite literally, then we do get thirsty, we're human beings, and it is necessary to drink. So what are we talking about? Some obsessive neurotic attitude about it, or what? This is... Es jautāju to, ka mums ir īsts slāpes, ja? Tā ir tāda nepareizoša situācija, mums ir vienkārši jāpadzerās, mēs nevaram gaidīt, kad slāpes beigsies, ja? Bet šeit jau laikam viņi runā par pārējošu situāciju, kad vari pagaidīsi un vairs nebūs slāpes, ja? Right. This is why it's so important to not negate the conventional me, but only to negate the false me. Un tieši tāpēc ir ļoti svarīgi nenoliegt konvencionālais, bet noliegt viltusais. The provisional way of dealing with this whole syndrome of happy, unhappy, and thirst, and so on, is this attitude of nothing special.
I'm unhappy, nothing special. What do you expect out of life? I am happy, and it will go away, well, nothing special. What did I expect? Un varbūt pārējošs risinājums ir īstermiņa risinājums, teiksim, šai problēmai tas, ka mēs izmantojam stratēģiju nekas īpašs. Teiksim, šajā situācijā, piemēram, ja mums ir neiet, mums ir krišanas, mēs sakām, nekas īpašs, ko mēs no dzīves sagaidām gal galā. Ja mums ir parādījusies laimīte, kur tāpat pāries, vai ne, mēs atkal sakām, nekas īpašs, vai ne, tāda ir dzīves būtība. So you don't make a big deal out of either being unhappy or being happy. You don't make a big deal out of being thirsty. If I'm thirsty and there's something available to drink, fine, I drink it. I don't expect that I'm never going to be thirsty again. Of course I'm going to be thirsty again. So there's nothing special about drinking. There's nothing special about being thirsty. But this is acting under the, in terms of the conventional me. You just deal with it. Not this false me of, if I have this perfect drink, then everything will be wonderful. And don't take it away from me, like the dog at the bowl, looking around, somebody's going to take it away. Mēs vienkārši nepiešķiram nekādu īpašu nozīmi. Vienalga, vai mēs esam izslāpuši, vai mēs neesam izslāpuši. Vienkārši mēs ejam uz priekšu, tas nav nekas īpašs. Jā. Tas nav tā, ka es saku, regulitēju šis perfektais dzēriens, vai nekas, teiksim, atrisinās visas manas problēmas, vai kas tik apsēsts kā suns pie savu trauku, vai nekas acīgi skatās apkārt vai ļotiņai, vai kāds atkal negrib uzlūnēt un kaut ko noķiet. Yeah, don't get fooled by the TV commercials. They hold up this bottle of soft drink or whatever. You drink this, and thirst buster, and it will get rid of all this other stuff. Come on. Mums vienkārši nevajag ļauties televīzijas reklāmu ietekmē, kur teiksim kaut kāds atkal ir kārtējais atspridzinošais dzēriens, un varoņa rokā, un tad viņš saka, slāpju iznīcinātājs, man vairāk nekāds slāps tev nepiemeklēs. Tāds nemēdz būt. Can I also ask a question? Of course. About this conventional self, you said you need to know how conventional self exists, but I think knowledge is not enough because I might see things, but I don't actually understand what I see. So if knowledge is dead, it's just theoretical, then how can you really make it work? So she's saying that we're not just refuting how it's impossible about the false me that doesn't exist this way, but also we need to understand how the self does exist. And for that, just knowledge is not enough. How do we actually get some, I don't even know what you would call it, a deeper understanding, transformational type of understanding? Is the question? Jā, for Latviju noteikti Latvijas arī varētu. Tas jautājums par to, ka vienkārši zināt nepietiek, ir vajadzīga kaut kāda dziļāka pieredze, lai saprastu, kā es eksistēju. Jo var, piemēram, kā skatīties uz lietu, bet to arī tajā pašā laikā neredzēt. The problem, really, I think here, is our whole way of conceptualizing about this. There's an intellectual understanding, and there is a deeper emotional understanding. And what really are the parameters that are involved here? This is what we have to examine. Un šeit problēma ir saistīta ar to, kādā veidā mēs konceptualizējam šo problēmu, ja mēs ir kā pretnostatām intelektuālās zināšanas pretī kaut kādām dziļākām emocionālām zināšanām. Līdz ar to mums ir šeit jārunā par tiem parametriem, kas, teiksim, nosaka vienu un nosaka otru. I think that one of the parameters that's involved here is certainty. How certain are we? How convinced are we that this is the conventional me, and this is how it exists, this is how it doesn't exist? Un šeit viens no parametriem, par kuriem mēs varam runāt, ir pārliecība, ja teiksim tāda skaidrība, ja tā varētu teikt, attiecībā uz to, kā tad šis konvencionālais es eksistē un kāds, teiksim, viņa atšķirība no, teiksim, šī viltus es.
So first we have to be really, really convinced that this is correct. Pirmkārt, mums jābūt tiešām ļoti, ļoti pārliecināti, ka tas atbilst patiesībai. Now, there's a whole progression of mental factors that are involved here. There's distinguish between the way it is and the way it isn't, then discriminating awareness, you're really certain about it, and then firm conviction, there's nothing that will sway you. So there's a progression. Pirmkārt, šeit jārunā par mentālo faktoru, teiksim, tādu secību, ķēdi, progresiju, ka vispirms mums ir izšķiršanas faktors, kurš izšķir starp vienu un otru, teiksim, pēc tam mums uz tā bāzes rodās first discrimination, then? First you distinguish between the way it is and the way it isn't. And the conviction was and then discriminating awareness, so that adds certainty. Un tad, teiksim, izšķirošā, var teikt, apziņa, teiksim, prāts, kurš saprot, varētu teikt tā, teiksim, kuram rodas pārliecība, ka tas tā ir, un pēc tam and then firm conviction. Un beidzamais ir, teiksim, tāds stabila pārliecība. Nothing is going to change your mind. Kas, ka vārdu sakot, really to convinced. Okay, now, if you say, well, that's still intellectual, what's missing? Ja mēs sakām, teiksim, tas joprojām ir intelektuāls, tad kas pietrūkst? Well, you need to actually act on the, with this understanding. And this is part of the whole becoming convinced issue. That part of this whole discussion is that if I act with the belief that I'm this false self, it produces unhappiness and suffering. If I get rid of that and just act on the basis of the conventional me, I will not produce this type of suffering. So to really become convinced, you need to actually put it into practice, and then you see that the results come from what it's, what the teachings say. Then you're really convinced. Un šajā gadījumā tad, kas mums ir tas pietrūkstošais faktors? Pietrūkstošais faktors ir darbība. Ir rīkošanās saskaņā ar šo pārliecību, ko mēs esam ieguvuši. Un ja mēs esam tā kā pārliecināti, ka rīkojoties saskaņā ar šo viltusēs, tas mums novedīs pie ciešanām, tad mēs cenšamies nerīkoties šādā veidā, mēs cenšamies rīkoties balstoties uz pārliecību, teiksim, par šo konvencionālais. Un līdz ar to, teiksim, mēs varam tikai šo pārliecību beigās dabūt, mums ir jāpamēģina, teiksim, šī darbība, tad mēs redzam, ka vai tas tiešām tā strādā vai nestrādā, tas radīs mums, teiksim, to galīgo pārliecību. So if you really understand it correctly, why don't you try it out? Un ja mēs tiešām kaut ko saprotam pareizi, tad kāpēc mēs to nemēģinām pielietot? Kāpēc mēs nemēģinām rīkoties uz tā bāzes? Why don't you put it into practice? Kāpēc mēs to neizmantojam praksē? So then you analyze. Tad mēs analizējam. Well, I still perhaps have indecisive wavering. I'm not quite sure. I have my doubts. You're not really convinced. Varbūt man ir šaubas, es svārstos vēl joprojām, es neesmu īsti pārliecināts. Yeah, you could try it out on the basis of presumption. I presume that it's true, and so I'll try it and see. Protams, tas varētu notikt arī uz pieņēmuma bāzes. Es vienkārši to pieņemu, ka tas tā ir, pamēģinu to un tad redzu. So why don't we do that? Kāpēc mēs to nedarām? Laziness, and then you look at all the forms of laziness and the reasons for being lazy. Slinkums, dažādi slinkuma veidi, iemesli. Fear. Bailes. The influence of the bad influence of others around you, and say, "Oh, this is stupid," and so on. Sliktā kārtējo ietekmi, kurš saka, teiksim, tas viss ir bleks, vispār par to nav ko saspringt. So, gaining this more transformative type of understanding arises from many, many causes and conditions. You have to, don't mystify, or mysticize, not mysticize, I guess is the word, make it mystical, now, really, deep emotional transformation. It's not some sort of mystical experience. Getting to that point is a very rational progression. Līdz ar to arī, teiksim, šeit tiešām tas mums nav nepieciešamības pat arī padarīt šo procesu kaut kādā veidā mistisku. Mums nebūs kaut kāda mistiska atklāsme, kad mēs būsim ieguvuši pārliecību.
Vienkārši tas ir racionāls process, racionāla ķēde. And I think the main parameter here is how convinced are you? Un How certain are you that this is correct? Galvenais parametrs faktiski šeit ir tas mūsu pārliecība, cik lielā mērā tas tiešām ir pareizi un cik līdz ar to arī kā mēs rīkojamies. Okay, now we develop then this renunciation, so we understand the whole mechanism of this uncontrollably recurring rebirth, uncontrollably recurring up and down within a rebirth of happy and unhappy. So we are determined to be, renunciation is that I'm sick and tired of this, I'm bored, basically bored with it, and want to stop, to get out. Un tad šajā situācijā, teiksim, mēs esam pilnībā apņēmības pilni, teiksim, pilnībā atbrīvoties no šīm augšupejošām situācijām, no šīm pārdzimšanām, un līdz ar to arī, teiksim, saprotot arī šo darbības mehānismu, mēs esam gatavi spēt soļus, lai no tā tiktu ārā. Varētu teikt, tā attieksme tāda, ka mums viss tas ir galīgi apnicis, tas viss ir, teiksim, mums liekas pilnīgi garlaicīgs, nepieņemams, un mēs esam pilnīgi, mums ir slikti jau no šīs. This requires a very strong sense of the conventional me that has this willpower and this determination to actually do something to gain liberation. Without that strong, healthy sense of the conventional me, you're not going to do anything. Un priekš tā mums ir nepieciešama pilnīga apņemšanās un spēcīgs gribaspēks, lai mēs to īstenot. Un līdz ar to, ja mēs nebūsim iepriekš attīstījuši šo konvencionālo es, mēs nebūsim spējīgi to darīt. Right? Please appreciate that point. Esam novērtēju šo punktu. Nopietni. It takes a tremendous amount of willpower to work toward liberation. Nepieciešams milzīgs gribaspēks, lai strādātu uz šo atbrīvošanu. I'm going to do it. This type of thing. Izdarīšu tādu veidu attieksmi. And confidence that I can do it. Un pārliecība, protams, ka es to varu izdarīt. Okay, now, in order to gain that liberation, we understand that we need to have this discriminating awareness with which we gain conviction that this false self, this manner of existing of the self, of me, doesn't refer to anything real. Līdz ar to, lai sasniegtu šo atbrīvošanos, mums nepieciešama izšķirt spējīga gudrība, kura rada šo pārliecību, ka šīs viltus es, ka tā pretī nestāv nekas reāls, ka tas neatiecās ne uz ko reāli. There's the conventional me, it's what can be labeled on or imputed on, ever-changing moment of aggregates, goes on eternally, that's not a problem. But it doesn't exist as, in this impossible way. So we have to refute that, we have to get rid of that belief. Ir konvencionālais es, kuru mēs varam izmantot, varam apzīmēt, kuru mēs varam attiecināt uz šiem nemitīgi mainīgajiem mūsu pieredzes momentiem, bet nav tā, ka šis konvencionālais es eksistētu šajos neiespējamajā veidā, šajā viltus es veidā. And we have to have higher concentration in order to stay focused on that discrimination, that understanding. Mums ir nepieciešama spēcīga koncentrācija, lai mēs spētu palikt uz, teiksim, uz šī jautājuma, šī momenta, uz šī punkta. And we need to have ethical self-discipline with which we develop this mindfulness to always, mindfulness is the mental glue to hold on to, this state of mind and awareness to, alertness to check, am I deviating or not? So you develop that with ethical self-discipline in terms of your grosser behavior, body and speech, and then with the strength that you develop from that, you can use it for your mind to develop concentration,
and then use that to stay focused on how we actually do exist, on avoidance, the absence of impossible ways of existing. Šajā gadījumā tad mums ir nepieciešams attīstīt apzinātību, kas ir, teiksim, tāda kā mentālā līme, kas ir kā pielīmējās pie šī objekta. Papildus tam mums ir nepieciešama arī modrība, kas visu laiku pārbauda to, vai mēs esam vēl joprojām šī mūsu fokusēšanās objekta. Un tad izmantojot šo koncentrāciju jau ikdienas caur šo ētisko disciplīnu, mēs no sākuma piemērojam to mūsu ķermenim. Pēc tam, kad mēs esam ieguvuši pieredzi, kā tas strādā, tad mēs arī varam piemērot šo pašu, teiksim, apzinātību mūsu prātam un šiem prāta procesiem, caur ko mēs attīstam koncentrāciju, ar kuru tad mēs, teiksim, piemērot varam tad šai gudrībai, ja, šai izšķirtspējīgai gudrībai, kas mums pasaka, kādā veidā tad šīs viltus es faktiski neeksistē. So for higher ethical self-discipline, higher concentration, higher discriminating awareness, we need to have a strong, healthy sense of me. Un šai augstākai ētiskai disciplīnai, augstākai koncentrācijai un augstākai izšķirtspējīgai gudrībai mums ir nepieciešams veselīgs es. Okay, now the central issue here really is what kind of me are we trying to liberate? Būtībā šeit centrālais jautājums ir tas, kāda veida es mēs vēlamies atbrīvot. We have to understand how that me exists that we want to liberate. It's not that we want to liberate the false me, and now the false me is liberated. We want to liberate the conventional me. Mums jāsaprot, teiksim, kādā veidā es eksistēju, jo mēs nevēlamies atbrīvot to viltus es, vai ne? Mēs vēlamies atbrīvot to konvencionāli eksistējošo es. This is why we work first, the first level of understanding that we need to have, the refutation that we need to make, is of the self that is asserted in the non-Buddhist Indian traditions, because they're also teaching methods for attaining liberation. But it turns out that what they're aiming to liberate is the false me. Un līdz ar to šajā pirmajā līmenī, tas, uz ko mēs strādājam uz to, ka lai noliektu to viltus es, kāds parādās citās indiešu nebudismu tradīcijās, jo arī viņi runā par atbrīvošanos, un viņi runā par šo es atbrīvošanu, bet tas, ko viņi gribētu atbrīvot, izrādās, ir šis viltus es. So, a me, a self, that is separate from the whole system. And this is what they're aiming to attain, liberation of a self that is separate from that whole system of up and down samsara, and that can be in control to liberate itself. That's very interesting if you start to think about it. You know, there's me who's going to be in control of everything. Now I'm going to free myself from this unhappiness and unsatisfying happiness. And there I'll be, out of my head, because who wants to sit at this stupid control thing, and I will be liberated. Un līdz ar to, teiksim, tas es, ko viņi vēlas atbrīvot, ir faktiski šis es, kurš ir kontrolētājs, kurš tātad pats sevi atbrīvo, bet kurš ir nesaistīts, absolūti nesaistīts ar šo samsāras kopējo, teiksim, augšup-lejupējošo situāciju sistēmu. Un tātad tas ir tas es, kurš uzņemās atbildību, kurš arī veiks šo darbiņu. Un tas, protams, ka tas būs es, kas būs tagad ticis ārā no šīs kontrolas posteņa savas, tātad no galvas, jā, jo kam tas vajadzīgs, tas muļķīgais kontrolas posteņs. Bet ir šis es. And it's not so funny, because actually, if we examine ourselves, usually that is the concept that we have of who it is that we're trying to liberate. Isn't it? Patiesībā tas galīgi nemaz nav smieklīgi, jo tas lielākā tiesā, ja mēs tā godīgi panalizēsim, kāds ir tas es, ko mēs vēlamies atbrīvot, mēs diezgan ātri pārliecināsimies, ka mums diezgan tuvu šādām konceptām. We're trying to liberate the false me, the false self. Mēs vēlamies atbrīvot viltus es.
Okay, so let's look at the characteristics here. Palūkosimies uz raksturu lielumiem. We want to attain, have a self that will not be affected by these disturbing emotions and compulsiveness of karma. That's okay. Tad mēs vēlamies, lai mēs vēlamies atbrīvot šo es, kurš nav pakļauts šīm uzspiestām, varētu teikt, nekontrolējamām darbībām karmai un šīm traucējušām emocijām. But we think in terms of the false me, what we want to attain then is a me that is not affected by anything. Un tas iepriekš minētais, tas ir ok, bet, teiksim, mums šeit atkal ir risks, ka mēs varam sākt domāt par viltus es atbrīvošanu, kurš būs neatkarīgs no nekas, to nevar iespēdot. You know, we're talking about the three characteristics of the doctrinally based incorrect view of the self. So the first one is that it is static. We're not talking when they say it's permanent, but we've seen that even in Buddhism we think in terms of an eternal self. So permanent doesn't mean eternal here. It means static, unaffected by anything. Not changing. Pardon? Not changing. No. The important point is that it's not affected by anything, unconditioned phenomena. Ja mēs runājam, teiksim, par šo uz mācībām balstītu nepareizo priekšstatu par es, tad to raksturo trīs raksturu lielumu. Un pirmais no tiem ir tas, ka tas ir statisks. Ja, tātad šis viltus es viņam ir raksturīgā īpašība ir statisks, un šajā gadījumā tas ir jāsaprot, tas nevis tas, ka viņš ir mūžīgs, ja, jo kā mēs konstatējam mēs uztverām, ka viņš ir mūžīgs, bet viņš ir statisks tādā nozīmē, ka nekas viņu neietekmē. So here is the confusion. The confusion is that it's not that that you have to realize that the self is not affected by anything. What we want is for that self not to be affected by the disturbing emotions and disturbing attitudes. But of course we're going to still be affected by compassion and concern for others, and there are many things that we're still affected by. But the misconception is that the false self can be unaffected by anything. And that's the type of self that in the non-Buddhist systems they're thinking to liberate. That'll be a self that's not affected by anything. It's totally separate from the whole system. Totally separate from everything. Pārpratums šeit ir tas, ka šajās nebudismu sistēmās šis es, viņš ir pilnīgi neietekmējams. Ārēji apstākļi nekādā veidā viņu nevar ietekmēt, viņš ir pilnīgi atšķirīgs, nodalīts no jebkā. Un šajā gadījumā mēs, protams, runājam, kā jau iepriekš minēts, mēs runājam par to, ka, protams, mēs vēlamies, lai, teiksim, traucējošās emocijas un, teiksim, līdz ar to arī šīs uzmācīgās, teiksim, apsēstās, varētu savā ziņā darbības, tās neietekmētu mūs. Bet joprojām būs faktori, kas mūs ietekmēs. Tā būs līdzcietība, bodhicitta, šie faktori mūs noteikti ietekmēs. Un nebūs tā, ka šis es ir pilnīgi neietekmējams. What we're looking at, the initial refutation is of a self that is usually translated as permanent, one, and independent. So we look more closely. Permanent actually means static, so it's not affected by anything. So I just want it to be not affected by ignorance, basically, the disturbing emotions, unawareness. But it can't be unaffected by anything. Un līdz ar to mēs redzējām, ka, teiksim, šis pirmais raksturu lielums, teiksim, šis statiskās to raksturo tas, ka mēs vēlamies, lai šis es būtu brīvs no neziņas, un lai viņš būtu brīvs no, teiksim, šīm traucējošām emocijām. Tas nenozīmē, ka viņš būs brīvs pilnīgi no viss. Second characteristic, one. What does that mean? One means partness, or monad. Otrs raksturu lielums, teiksim, šim nepareizajam viltus es ir tas, ka tas ir vienots vesels, kuram nav daļas. So the main systems that are being refuted here, the non-Buddhist systems, are the Samkhya and the Nyaya Vaisheshika. Un divas, teiksim, galvenās tātad šīs nebudismu sistēmas, kas tiek noliektas šeit, ir Samkhya un Nyaya Vaisheshika. So the Samkhya and the Nyayas assert that the self is
partless, a monad, and all-pervasive with the universe, so the size of the whole universe. Un līdz ar to šīs sistēmas pieņem to, ka es ir bez daļām, un viņš ir kā caurvīja visu visam. Būtībā viņš ir līdz ar to, var teikt, piepildu visu visam. And the Vaisheshika says that the self is a partless monad, but the size of a tiny particle, like a spark of life. Vaisheshika savukārt saka, ka, teiksim, ka šis es, jā, viņš ir bez daļām, bet viņš ir izmēra ziņā, teiksim, kā niecība ir pavisam daļiņa. So, partless. Now you have to think, well, what in the world is the connotation of partless, of being a monad? What's so relevant here? Un tad mēs skatāmies, teiksim, bez daļām, ja, teiksim, kas ir, teiksim, tas nozīmīgums šajā, teiksim, konceptā. So we enter partless into our internal search engine, and we come up with the Vaibhashika assertion of what are the deepest and conventional type of true phenomena. There they discuss partless. And this would be how the Buddhists would understand the connotation of partless. Un, ja mēs gribam saprast, teiksim, šo bez daļām, teiksim, šo konceptu, mēs atkal ievedam mūsu iekšējā meklēšanas mehānismā šo terminu. Tas, kas mums izlec ārā, ir Vaibhashikas sistēma. Tātad jau Buddhisma viena no sistēmām, kur mēs sastopamies ar šo jēdzienu, kad mēs runājam par, teiksim, par, varētu teikt, galējiem un, teiksim, un relatīvi konvencionālām, teiksim, parādībām, viņu iedalījumu. Right, Vaibhashika is one of the Buddhist tenet systems. Now, the definition is that when you analyze something partless, it retains its individual, true, findable identity. Un tātad definīcija šeit ir, kas parādās attiecībā uz kaut ko, kas ir bez daļām, kad tas saglabā savu šo, var teikt, veselumīgu vienotību arī, teiksim, tad, kad tiek analizēts. Something that has parts, when you analyze it, it no longer retains its identity. Here's a table, and it has parts. So when I look and take it apart and look at all the parts, none of the parts are the table, so it no longer retains the identity as the table. Un šajā gadījumā, teiksim, tas identitātes moments ir tas būtiskākais, jo, ja, piemēram, skatos uz šo galdu, tad, kad es sāku analizēt galdu, es to sadalu daļās, un neviena no šīm daļām nav galds, un līdz ar to mēs esam šajā analīzes procesā šī parādība zaudējusi savu identitāti. And something which is partless, and the examples that would be used would be, for instance, the ultimately smallest particle. It can't be divided. So you try to analyze it, and no matter what you do, it still is this particle because there are no parts to it. Un So it retains its identity. Un tas, kas, teiksim, saskaņā ar šo sistēmu būtu līdz ar to bez daļām, būtu tā saucamā mazākā iespējamā daļiņa, kur mēs varam darīt visu ar šo daļiņu, bet viņai nekādas daļas neparādās. So, if you apply that to the self, the liberated self, Ja mēs to piemēram atbrīvotajam es, then what's the fault? kur ir problēma? The fault Ir kļūda. is that it implies that the self is not imputed on a basis that has parts. Un tā kļūda ir tā, ka iznāk, ka mēs, ka es tiek piemēram šis apzīmējums kaut kam, kuram nav daļa. Self, conventional self, is imputed on a body and a mind and emotions and, all these sort of things that are changing all the time. So, in that sense, it has parts, like a table is imputed on all these parts. So we have all these parts, body, mind, emotions, etc. Un konvencionālais es, kā mēs jau iepriekš to konstatējam, tiek marķēts, apzīmēts uz mainīgu daļu, tātad ķermeņa, prāta, teiksim, emociju, visu šo, teiksim, šo kompleksu daļu pamata. Līdzīgi kā galds, teiksim, tiek marķēts, ir apzīmēts, piemērot uz galdu, teiksim, daļu bāzes. But if the self were this one, this partless thing, it couldn't have a basis of imputation that has parts. Bet ja šis es
būtu bez daļām, tad tam nevarētu būt šī marķēšanas bāze, ir pamats, uz kur, teiksim, viņš tiek marķēts, ir apzīmēts, kuram ir daļas. It couldn't be me as, you know, a 6-year-old, me as a 16-year-old, as a 25-year-old, etc. It could be me in terms of, you know, body, mind, emotions, what I'm feeling, and so on. It would have to be a partless monad. So that's impossible. You know, what they're trying to do is to liberate something that doesn't have parts. So it's not made up of any of these constituents. In the Samkhya system, it would be the 3 constituents, you know, Rajas, Tamas, and Sattva. So it's not that. So in the Buddhist system, they say, well, it's not, you know, I mean, it's imputed not on these 3 gunas, these 3 constituents, but on the aggregates. Un šajā gadījumā tad kas būtu, mums nebūtu iespējams, teiksim, kas ir, teiksim, 6 gadus vecs, es, kas ir 16 gadus vecs, es, kas ir vēl kaut kādā citā vecumā. Nebūtu iespējams es, kas ir, teiksim, kurš sastāv, tā varētu teikt, no ķermeņa, prāta un, teiksim, kaut kādām emocijām. Tas viss nebūtu iespējams, jo mums vajadzētu pretī būt tātad bāzei, kur ir bez daļām. Un līdz ar to, teiksim, šajā sistēmās, ko tiek mēģināts atbrīvot, ir tātad šis es, kas nesastāv, teiksim, no šīm daļām. Un līdzīgi, teiksim, kā Samkhya sistēmā, teiksim, šis es tātad ir, teikt, sastāvji tiek piemērots no šīm 3 gunām, ja, un līdz ar to nav, teiksim, ja es tiek projicēts, ja apzīmēts, piemērot uz šiem daudziem mainīgiem apstākļiem, tad mēs redzam, ka šeit ir pretruna, ja, teiksim, šie viedokļi ir atšķirīgi. You get it in simple language. You know, these other systems say that the self is not made up of anything. Well, it's partless. In Buddhism, we say, so you can't, so don't think that that's the type of self that we're trying to liberate. You know, that it's not made up of anything. You know, the self is made up of body and mind and emotions and, you know, changing through age and so on. So it's made up of things. So if you analyze it, you know, is the body the mind? No. Is the, you know, I mean, is the body the self? Is the mind the self? Is the, you know, it's not, it no longer retains that identity in terms of the parts. Un tad līdz ar to šajās sistēmās vienkāršot sakot ir tas, ka šis es nesastāv no kaut kādām daļām. Un tas ir tas, kur Buddhisms saka, nē, es ir veidots, teiksim, viņš tiek apzīmēts, teiksim, uz kaut kādu daļu pamati, ja, tātad ir ķermenis, prāts un tā tālāk, un katra no šīm daļām nav es, jo, ja mēs, teiksim, skatāmies, ķermenis nav es, prāts nav es, un tā tālāk mans emocijas nav es, un tātad šeit šie viedokļi ir pilnīgi atšķirīgi. The third quality is that we want to refute is a self that's independent of any body or mind. So that can exist separate from a body and a mind, from the basis of imputation. That's what they want to, you know, the Samkhya and the Nyaya Vaisheshika want to liberate. You'll have a self that is totally separate from the universe, separate from body and mind, separate from anything. No basis for imputation. Teiksim, trešā daļa ir... The second part was getting rid of the basis for imputation. Here, it's that it's totally separate from anything. Un šī trešā īpašība ir tas, ka šis es ir pilnīgi atšķirīgs, atšķirts, nošķirts no jebkā. Šajā gadījumā varētu teikt, ka no šās, teiksim, šīs bāzes un šīm sastāvdaļām nekas ir kā, teiksim, šajās sistēmās nesaista. Un tā tas ir, teiksim, Nyājas vai Šešiks un Samkhas sistēmās. Now it becomes very interesting if you actually look at what these non-Buddhist systems say. Un tad ir tiešām patiesībā interesanti paskatīties, ko šīs nebudismu sistēmas saka. Samkhya says that the self is a passive consciousness. Un Samkhya saka, ka es ir pasīva apziņa. Not made up of matter, primal matter, they talk about. Un tā nav uzbūvēta no kaut kādas primārās, teiksim, matērijas, sākotnējās matērijas. So it's not the same as the physical faculty for sentience, which in our Western terms would be the brain. It's not the same as the brain.
Man sakot, tas nav tas pats, kas, teiksim, šīs, varētu teikt, apziņu nodrošināšais pamats, jā, un šajā gadījumā rietumu izpratnē tās būtu smadzenes. Tātad, respektīvi, saka, ka šī apziņa nav smadzenes. The brain experiences happiness and unhappiness, the samsara. It's the brain, it's the physical basis that has that. Self, just liberate the self. The self is this passive consciousness, not connected with any brain. So that's how I will become liberated from suffering and this unsatisfying happiness. Just realize that I'm separate from the brain. It's the body that's doing all of this. So who wants that? And that is how I will become, what the liberated self will be. That doesn't feel anything. Tas ir smadzenes īstenībā, kas izcieš visu, teiksim, šīs samsāras, teiksim, ciešanas un priekus, un būtībā mēs varētu teikt, paplašinoši, mēs varētu teikt, ka šī materiālā bāze ķermenis ir tas, kas izcieš visu šīs ciešanas un priekus, un mēs varam atbrīvoties no tā, tātad šī apziņa būs pilnīgi nesaistīta ar smadzenēm, tātad tas būs brīvs no visām šīm ciešanām, un kuram ir vajadzīgs, teiksim, šis ķermenis, kurām ir šīs ciešanas. Tātad mēs vēlamies tādā veidā tikt brīvi. The liberated self is this passive consciousness, but it doesn't really know anything. It's just, there it is. Blissed out. Blissed out. Not blissed out, because that's a feeling. Oh, right. No feeling. Okay. Tātad šis es ir būtībā... It's a brain that has feelings. Jā, tātad šis es nepieredz neko. Un viņš ir, teiksim, ārā no visām, teiksim, ciešanām, no visiem priekiem, viņam pat nav nekādas svētlaimes sajūta, jo arī tā svētlaimes sajūta, vēl kaut ko, to arī smadzenes sajūta. That's interesting, because in fact, many of us would like that. But feeling then is physical. Feeling is physical. Oh my God. From the Sankhya point of view, it's merely, the firing of electrons, neurons, and so on, and it's just some chemical, electrical process going on in the brain. It's physical. The self is not physical, so it's separate from all of that. Jā, tā kā es ir nemateriāls dabas, nefizisks, un līdz ar to smadzenes savukārt arī, teiksim, iznāk arī šajā gadījumā sajūtas kļūst fizisks, jo, teiksim, tas būs kaut kāds elektriskā miedarbības starp neironiem, vai tā būs kaut kāda ķīmiska reakcija starp tiem. Līdz ar to, teiksim, mēs vēlamies no tā visa tikt ārā, no visa tā prom. And the Nyaya Vaisheshika point of view is that the self doesn't have consciousness. The Sankhya said it has passive consciousness, the Nyaya says no consciousness. It doesn't have any qualities whatsoever. Un Nyaya Vaisheshikas viedoklis ir vēl interesantāks, viņi saka, ka tam es nav apziņas. Vispār nekādas apziņas nav. It says that... Tā nav kvalitātes nekādas. Yeah, that actually what has consciousness is something called a mind particle. Un viņi saka, ka tas, kas ir, teiksim, apziņa, tas ir, teiksim, šādas prāta daļiņas. And so the self is not associated with mind particle. This Nyaya Vaisheshika system, I always think of it in terms of, I don't know if you have this in America we had an erector set, which was, with little sticks and things, balls that you, connect at the end of the sticks. And these balls have little holes in them, and you can connect many different things with these sticks. And this is sort of the way in which the Nyaya Vaisheshika has things. There's a self, and then there's the mind particle, and there's a body, and there are feelings, and things are just these little balls that are connected by sticks, and the sticks are different types of relationships, possession or acquisition, like that. These sort of things. So it's a very physical view of how things are connected, and it just says, well, the self is something that is not connected to anything. You don't have to. All you have to do is disconnect it. So disconnect it from a mind particle, disconnect it from everything, pull out all the plugs, and there it is. Liberated. You pulled all the plugs, so there's no consciousness. So that's how you go. That's how you stop feeling unhappiness or this unsatisfying happiness. Just pull the plug.
Un tad būtībā, ja mēs skatāmies Ņijāja vai Šešika viedokli, it's Ņijāja vai Šešika? The two of them together, they have slightly variant of that, but they both assert the same type of thing. Ņijāja vai Šešika sistēmās būtībā šīs atbrīvotais es ir pilnībā, viņš ir tā kā atslēgs no visa, ja, jo, teiksim, viņu modelī būtībā viss ir pietiekoši fizisks dabas, un mēs iedomājamies vienkārši tāds kā lodītes, kas ir savienots ar tādiem stienīšiem, vai ne, un tad mēs vienkārši kādā veidā tā atbrīvošanās notiek, mēs pakāpeniski vienkārši izraujam ārā, teiksim, šos stienīšus tā kā gluži kā kontakts, un gala rezultātā, ka mēs esam atvienojuši šo es no visiem šiem savienojušiem stienīšiem, teiksim, tas ir tur ķermenis, prāts, vēl kaut kāds sajūtas un citas lietas, tad tas ir atbrīvotais es. So, this is not what we want to liberate, this false self. Tas nav tas, ko mēs vēlamies atbrīvot. The self that we want to liberate, the conventional self, is one that is affected by things. It's no longer to be affected by disturbing emotions, but it's affected by positive ones. And can interact with others. Un konvencionālais es, protams, viņš ir atvienots, jau tā varētu teikt, viņš ir nošķirts, tagad jau būtu atbrīvotā stāvoklī, viņš būtu nošķirts no šīm traucējošām emocijām, bet viņš joprojām būtu, teiksim, šīs pozitīvās emocijas ietekmēt un tā tālāk. Viņš nav izolēts no visu. It's not heartless, so it's not, without body and mind and so on. It's still going to have body and mind and feelings, positive feelings, emotions. Un tas arī nav bez daļām, jo jebkurā gadījumā joprojām būs ķermenis, būs prāts, būs dažādi veidi emocijas un tā tālāk. And it does experience unhappiness or this unsatisfying happiness, but it experiences a pure type of happiness, or can be, if we're talking about just simply liberated, a neutral type of feeling. Deeply absorbed in meditation. So it still will experience feelings. Un joprojām, pure feelings. Un joprojām šīs es izjutīs sajūtas. Ja, teiksim, tās vairs nebūs piesāņotas sajūtas, ja, teiksim, šīs ciešanas vai pārmaiņu ciešanas, ko mēs saucam par laimi, bet tās būs tīras šīs sajūtas, un šajā gadījumā ir iespējams, teiksim, varētu teikt laimes sajūta vai neitrāla sajūta, ka mēs esam dziļā koncentrācijā. So it's very important when we're striving for liberation to strive to liberate the conventional me and not to liberate the false me, which doesn't exist at all. Un tad mēs tiecamies tiešām uz šo atbrīvošanos, mums ir ļoti skaidri saprast, ka mēs vēlamies atbrīvot šo konvencionālo es, un nevis kaut kādu viltus es, kur raksturo dažādi šie. And the deeper level that we have to refute here is that there is a self that can be known by itself, without some sort of basis also appearing at the same time. Un dziļākā līmenī mums jāsaprot to, ka nav kaut kāda es, kuru var zināt tā kā pašu par sevi, bez kaut kā cita, teiksim, parādīšanās, bez kaut kādas citas objekta. The technical term for that is a self-sufficiently knowable self. No such thing. Tehniski runājot, pietiekami zināms es, tāda es nav. The example that I always use is I want people to love me for me. Just for myself, not for my body, not for my money, not for, this or that. Just to love me for me, as if that me could be an object that is loved just by itself. It can't be known by itself. It can't be loved by itself. It's always with the basis. Un tas piemērs, ko es parasti izmantoju, tas, ka, teiksim, es vēlos, lai mīlētu mani. Tikai mani, nevis, teiksim, manu ķermeni, manu naudu vai, teiksim, man kaut ko vēl citu. Teiksim, it kā būtu iespējams mīlēt mani, abstrakējoties no visām šīm pārējām lietām, it kā nesaistoties ar citām lietām. So, when we work with I know myself, I want to know myself, how can you know yourself? Just by yourself. You know yourself in terms of experience and mind and your body and, all these sort of things. That's how you know yourself. Self is imputed on that. So similarly, how do I liberate myself? Don't conceive of it as a self that can be known independently of all these other things. There's always been the basis. Un
Un tas ir līdzīgi, teiksim, tāpat kā es, teiksim, kā es varu zināt sevi, vai ne? Es it kā zinu sevi, mēs kādreiz tā sakām, vai ne? Un tas ir, it kā es varētu zināt sevi abstraktēties, jau atkal nesaistoties ar savām domām, emocijām, citām lietām, savu prātu, jā. Tas nav iespējams, un vienkārši mēs vienmēr būs saistīti, mēs varam zināt saistībā ar savu prātu, savām emocijām tā tālāk. Remember, we started this course by saying, think of yourself. And the only way that you could think of yourself was either with, the mental sound of the word me, or a mental image, or a feeling, or something. You can't just think me without something as the basis. So similarly, you can't liberate me just by itself without working on a me imputed on a basis, known at the same time as a basis. Atcerieties, vienkārši kursu sākumā mēs runājam par to, teiksim, par šo es, jā, kad es nevar mums parādīties kaut kā pats par sevi, jo vismaz minimāli nepieciešams, lai, teiksim, varbūt verbāla skaņa mūsu galvā, ja, teiksim, mentāla skaņa, tā varētu teikt, es, vai vēl kaut kāds cits, teiksim, mentāls attēls, kas mums parādās saistībā ar mums. Un līdzīgā veidā, ja, teiksim, mums nav iespējams arī atbrīvot sevi vienkārši, tā kā sevi, vai ne, tā kā es, bez, teiksim, šī prāta, bez ķermeņa. What are the ramifications of this? Un kāds ir sekas visam šim? Ramifications are that when I'm working to try to attain liberation, I have to think in terms of my everyday experience. And it's in terms of, the problems that I'm actually facing, the disturbing emotions that I'm actually facing, and the me imputed on that. That is how we work on gaining liberation of the self. Not that you just think of an abstract self without anything else appearing, which is impossible, and I'm liberating that. So then you don't really connect your meditations with life, with daily life. Svarīgākais šeit ir tas, lai mēs saistītu arī visu šo mūsu atbrīvošanas procesu ar mūsu ikdienas pieredzēm. Jo nav kaut kāds, teiksim, es, kas ir atrauc no mūsu šīm domām, mūsu emocijām, no, teiksim, mūsu darbībām, un līdz ar to, ja, teiksim, nav iespējams šo atbrīvošanos sasniegt, ja mēs to nesasienam ar mūsu ikdienas aktivitātēm. Ja pretējā gadījumā mums kļūst it kā šī meditācija pilnīgi nesaistīta ar mūsu ikdienas pieredzi, kas ir pilnīgi nepareizi. So, very important when we practice these three higher trainings to gain liberation. Although, what should I say? You need this conventional sense of self that is with willpower, determination to be free, and so on. Be careful that it's not, I'm going to control my mind, I'm going to control my behavior, and I'm going to liberate myself, as if there was, this solid me that's doing all of this and liberating itself as this solid, separate me. Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi paturēt prātā, domājot, rūpējoties par šo atbrīvošanos sasniegšanu caur trim augstākajām, teiksim, šīm praksēm, šo etisko disciplīnu, koncentrēšanos un izzinošo, bišķijošo gudrību, ir tas, ka, lai nerodās mums, teiksim, šis pārpratums, ir, teiksim, nepareizā izpratne, ka ir kaut kāds, teiksim, tāds iekapsulēts, teiksim, es, kurš pats tagad sevi atbrīvos un ka, teiksim, kas ir pilnīgi nesaistīti ar visām pārējām mūsu ikdienas lietām, ar visu mūsu pārēju ikdienas pieredzi. So let us digest that for a moment. It's, of course, an awful lot to digest. And then we can try to have lunch and digest that. Tad cenšamies vienkārši tagad pārdomāt to drusku, vai tas, protams, ir ļoti daudz, ko mums nāks pārdomāt, un tad mēs dodamies pusdienās. You can just sum it up in one little sentence. Don't try to liberate a false self because it doesn't exist at all. Try to work to liberate the conventional me. Īsais kopsavilkums visam šim ir tas, ka necentieties atbrīvot viltus es, jo tas vispār nepastāv. Svarīgākais ir atbrīvot konvencionāli eksistējošo es.
okay, that's it. But whatever positive force, whatever understanding, comfort, this may go deeper and deeper and act as a cause for the liberation and enlightenment of everyone. Un tad pirms dodamies pusdienās, mēs vienkārši veltam, lai šī